Kas noticis, mīļais? Nekas. Nu, klausies, nu, es taču negribu ticēt, ka tu trijos naktī cēlies, lai iemēģinātu manas šķības. Labi. Gribu zināt patiesību. Es tagad domāju par mūsu jauno lauku māju. Nu, tu nav ko uztraukties, Robertiņ. Banka kārto dokumentus un māja ir mūsu. Nu, tieši par to es arī uztraucos, tāpēc, ka tā tagad ir mūsu māja. Nu, vai nav skaisti? Mēs tagad esam nam īpašnieki. Nu, kas tur tik skaisti? Tu zini, cik man tā māja izmaksās. Tā māja izmaksās... Nu, lūdzu, tikai diva dēļ nepiemini summu. Bet māja ir tā vērta. Nu, jāgan. Bet tu zini, cik man koncertus vajadzēs novadīt, cik daudz piedalīties dziedāt, lai varētu visu to naudu atmaksāt. Nu, bet tad taču nebūs jāmaksā uzreiz. Mums ir kredīts. Pa drusiņiem vien. Un 20 gadu laikā viss būs nomaksāts. 20 gadu? Tu apiet, cik tad mēs būsim veci? Man būs pāri 70 un tev? Jezus, soldanais! Mīļā, es ļoti labi zinu, cik tev ir gadu. Bet es nezinu. Es esmu aizmirsusi. Un man tas tīri labi patīk. Es nesaprotu, kāpēc es to māju nopirku. Nē, man laikam tajā brīdī bija uznācis kaut kāds prāta aptumsums. Tu var iedomāties, cik mums tagad būs daudz jaunu izdevumu. Robertiņ, nemaz tik daudz nebūs. Nu kā nē, par nodokli. Zemes nodoklis vien par tādu lielu zemes gabalu. Ak, Dievs, cik viņš būs liels. Un pēc tam viss jauks tur kārtībā. Māja, dārza mājiņa, vecā vistu kūts. Ak, Dievs, kāpēc man to māju vajadzēja nopirkt? Kāpēc? Jo, svētais! Nu, un iedomājies, apkure, par tādu lielu platību. Tas taču būs nenormāli dārgi. Un būs jāpērk jauna mašīna, jo mēs taču nevarēsim izbraukāt šurpa tur katru dienu ar autobusu. Dievs svētais! Mēbeles! Būs jāpērk jaunas mēbeles! Dievs svētais! Robertiņ, nomierinies! Tu taču nevar iedomāties, cik daudz mēbeļu vajag priekš tādas lielas mājas! Robertiņ, nomierinies! Mēs iztiksim ar vecajām mēbelēm. Jaunās nemaz nebūs jāpērk. Vecās ir ļoti labas. Ļoti. Jā, tu saki? Jā. Man pilnīgi tā kā akmens novēlās okrūtīm. Jā, nu redz, mīlulīt. Nu, iesim gulēt. Jā, iztiksim. Iztiksim ar tām pašām vecajām mēbelēm. Mums ir ļoti labas mēbeles, vai ne? Jā. Bet taču nebūs jāpērk jaunas mēbeles. Nebūs. Jā. Tev ir vienkārši piemeties jaunā nam īpašnieka drudzes. Jā. Mūsu mēbeles ir labas, viņas vēl kalpos gadu gadiem. Jā. Mums taču visādu mazu nieciņu ir daudz. Bildīšu nieciņu, jā. Visu sakārtosim, jā. Labi, mīlīt. Bet galvenais, ka nav jāpērk mēbeles. Labi, mīlīt. Čuču. Jā. Nē, var jau būt, ka man rīt no rīta viss radīsies savādāk. Jā. Tieši tā. Radīsies savādāk. Mēbeles. Mēbele. Kas notic? Nekas. Neticu. Neticu tāpat vien augšā 4 no rīta tu netrūktos. Kas ir noticis? Robertiņ, varbūt tev ir taisnība. Varbūt mēs to lauku māju nemaz nevaram atļauties. Ak, tu mīļiņ, nē, nu viss būs labi. Nomierinies. Bet mums nāk virsū kredīts. Un vēl 20 gadus. Nu, māja nebūs mūsu. Nu, Sauļeita Mūna, tev par to nav jāraud. Tad es atcerējos. Cik man būs gada? Monikiņ, tev ir taisnība. Pēc 20 gadiem. Mums tiešām abiem diviem ir piemeties jauno māju īpašnieku drudzes. Ejam gulēt, mīļumiņ. Nāc. Dabartīm, mēs viss nomaksāsim, vai ne? Gan jau viss nokārtos. Saule, tu Mūna. Un es nemaz nebūšu vecs, vai ne? Nē, tu man mūžam būs jauna. Čučam, jā. Varbūt man izdosies radīt jaunu hītu. Jā, varbūt. Līdz šim tev tas nav izdevies. Varbūt. Nu jā, baikam gan. Nu labi. Ar labnāt. Ar labnāt. Čučam. Tu tiešām esi pārliecināts, ka mēs rīkojamies pareizi?
Es esmu pilnīgi pārliecināts. Jā, mēs esam nopirkuši māju, drīz mēs pārcelsimies un nodzīvosim laukos visu atlikušo mūžu. Man prieks, ka tu tā domā, jo es domāju tieši tāpat kā tu. Interesanti, kas var tik agri nākt ciemos? Sveika, Hildiņa! Es atceros, es uztraucīju tik agri no rīta. Mani Žani sūtīja. Vai tu šo te atceries, Robert? Kas tas ir? Vai dieviņ! Tas ir mūsu īres līgums uz 99 gadiem. Ja tu atceries, Žanis to jums noslēdz pirms 2 gadiem, kad viņi bija pārņemši pēkšņas draudzības uzplūdi. Vai tikai nesaki, ka viņš grib panākt, lai mēs vēl te nodzīvotu 97 gadus? Nu, protams, ka nē. Paldies, Kevin. Jūs nu gan esat labi draugi. Paldies, Robert. Man ir vēl tāds viens masīku. Žanis saka, tā kā viņš jums ir atlaidis īri uz 97 gadiem, tad tas būtu tikai godīgi, ja jūs ļautu viņam izrādīt jūsu dzīvokli potenciālajiem īrniekiem vēl pirms jūsu aizbraukšanas. Nu, protams. Protams. Viņš pirms tam brīdinās. Labi. Paldies. Labi. Nu, paldies jūs. Ne, Žanis būs ļoti priecīgs. Paldies. Vai viņi nav mīļi? Jā, vislabākie saimnieki pasaulē. Tieši tā. Nu, sveiks, Robīt. Nu, nākat iekšā. Jauni iednieki klāt. Esiet pazīstami. Rambanu kungs ar kundzi. Pensbergi. Sveicināti. Patīkami. Ļoti patīkami. Es ceru, ka mēs jūs neiztraucam. Nu, nekādā gadījumā. Nu, šis ir tas dzīvoklis, par kur es jums stāstīju. Nu, īsta mīlas ligzdiņa jaunā lātiem. Jā, tā tas tiešām ir. Jums te tāds pavēs, jums vienmēr ir tik augsts. Vai pasaulīt mīļa, no rambāniem tā vajadzēja. Sapčit, es jūs brīdinu, ka reizē mīniekiem ar mani iet ļoti karstī. Nu, labi, kārtībā, jā, nu tad ejam palūkot. Jā, jā, jā. Kas tad tas pa drēbi kalnu? Jā, es pati brīnos. Un tas ir tikai no viena skapja. Jēziņ, tik daudz savācies. Tā. Es varu kā palīdzēt? Tā, Roberti, šīs te ieliec tajā kastē. To mēs dosim pestīšanas armijai. Sveiki! Sveiki, sveiki! Vai dievi! Laba ziņa! Mēs izīrējām jūsu dzīvokli. Jau? Nu, jā, nu. Nevar būt? Nu, kā, nē, nu, vakar tam jaunam pārim, kas bija atnācis. Tādi patīkami cilvēki. Es ceru, Robertiņ, ka viņi būs tikpat laimīgi, kā mēs ar tevi, vai ne? Jā. Mēs šeit esam nodzīvojuši tik daudz bezgala laimes pārpilnus gadus. Es nevaru sev nekā patīt. Pagaid, nu atceries, ka mums labi ir jāatrisina neliela problēma, jā? Kāda? Tev taisnība, jā. Jaunie īrnieki ņem dzīvokli tikai tad, jā, viņiem ļausiem ievākties rīt. Nu, bet tas taču nav iespējams. Mēs jaunajā mājā tiekam tikai pēc 4 dienām. Žan, mēs varam pārcelties tikai tad, kad būs nokārtot visi papīri, bet tas ātrāk par piekdienu nenotiks. Un tad tā ir tava pateicība par man pretimnākšanu. Tu dzen mani ārā no mājas, un kas tā ir par laipnību? Vai dieviņ, nu, bet mēs tavu īres līgumu saplēsām? Nu, jā. Starp citu, jūs zināt, cik daudz es jūsu īres naudas esmu ietaupījis. Es jau skaties, 350 eiro mēnesī ir. Jā. Uz 97 gadiem ir. Apsiet, cik kopā ir 407,400 eiro. Ā, tā redz, ko tu tur visu nakti redzi? Žani, tā ir cēla rīcība, bet mēs tiešām nevaram tik ātri izvākties. Nē, tas ir skaisti. Es jums ietaupu 407,000 un jūs nevarat pāris dienas ātrāk atstāt. Nu, paga, Žāni, pagaidi. Puiši, bet pagaidiet, nu, paga, nu, netaisiet problēmas. Nu, ja jums ir vajadzīgs tikai 4 dienas, nu, tās taču var padzīvot arī pie mums. Vai, paldies, Hildiņ, bet ko mēs iesāksim ar mēbelēm? Jā, jo īrēt noliktavu ir ārkārtīgi dārgi. Nekāda nolikta nav jāīrē. Jauniem īrniekiem tā iepatikās jūsu mēbeles, ka viņi ir gatavi tās atpirkt. Atpirkt? Ne, mēs nepārdosim savas mēbeles. Paga, Robertiņ, kāpēc ne? Kāpēc ne? Tāpēc, ka mums mēbeles ir vajadzīgas priekš jaunās mājas.
Šie vecie bezgaumīgie krāmi, ar tiem taču nevar iekārtot jaunu māju. Bet ko tu runā? Tu vēl vakar man teici, ka ar mūsu skaistajām mēbelēm pietiks jaunajai mājai. Jā, bet es nezināju, ka pasaulē atradīsies tādi, kuri gribēs pirkt šīs mēbeles. Mēs tagad varēsim iegādāties visu jaunu. Pagaidi, Monika, pagaidi. Tas maksās ārkārtīgi dārgi. Roberti, nu necel traci pāris krēslu dēļ. Tu taču tagad esi nopelnījis 400 000. Ai, labi, lai not. Nu, nāc, mīļā, jo pāri jau aiznesīs Žanis. Labi, nu tad viss. Kas viss? Es šo dzīvokli nekad vairs neredzēšu. Nekļūsi sentimentāli, tas ir tikai dzīvoklis. Tikai dzīvoklis. Tās ir atmiņas. Man ir tā pikšiešana jāizbeidzas. Es tik daudz raudājos, es neesmu kopš savas kādas dienas. Nāc, iesim, mīļā. Nāc. Labdien, Rambāns kundze. Mēs nezinājām, ka jūs vēl esat šeit. Jā, es jau eju. Jā. Labi. Te būs mēbeļu saraksts. Ā, brīnišķīgi, ja es naudu šovakar pārskaitīšu. Ja ir kādi jautājumi, mēs būsim Dimbu dzīvokli. Paldies, liels, ka jūs piekritāt pārdot mēbeles. Tas mums ietaupīja ļoti daudz laika un ļoti daudz naudas. Paldies, tieši. Es ceru, ka jūs būsit tikpat laimīgi, kā mēs ar Robertiņu. Mīļo, paskaties, tu tikai paskaties. Šitai lampai mans rozā abažūrs ir kā radīts. Rozā abažūrs? Jā, es dabūju krāmu tirgu, brīnišķīgs rozā abažūrs. Mēs to nopirkām Parīzē. Atmiņas. Parīze, tu uzreiz var redzēt, un mans rozā abažūrs tas būs... Vai drīkst es izsvītroju lampu no saraksta? Nu, protams, ka drīkst, vai ne, mīļu? Nu... Nopirksim jaunu, ja? Jaunu lampu! Mīļa, tev bija taisnība. Šito galvu, ja mēs pārkrāsosim zaļu, kā tu teici, būs cita lieta. Zaļu? Zaļu. Tiešām zaļu? Zaļu, zaļu. Ne jau zilu. Pasaulīt, mīļam, te jau izskatās tā kā noliktavā. Nu, beidz, Žana, tas ir pāris dienām. Nu, ko tu mūsu dienā vari pukoties? Jā, nu, redz, pukošanās ir mans hobijs, tāpat kā pinšķēšana tavajies. Nu, Žani. Vai šīm lietiņām vietiņi vēl pietiks? Kā? Vai tad īnieki tās nenopirka? Nopirka, bet gribēja sabojāt. Un to es nevarēju atļauties. Nu, gan jau kaut kur tā vietiņa vēl atradīsies. Vai ne? Tas jau mēs paši aizvāksimies. Nu, vēl sprunt tad uz virtu. Nu, atvainojiet, es gribēju no Vimbas kunga aizņemties zāģi. Zāģi? Zāģi. Sieva grib apzāģēt divānam kājas. Divānam kājas? Nu, sieva tā grib. Man būs jārunā ar jūsu sievu. Nu, var mēģināt, bet... Žani! Nu? Žani, kur tu esi? Te! Kur lai es liek pulkstenī? Oi! Pulks, ne, pa. Ne, man prādu, ka to tev vajadzētu stiept atpakaļ uz savu veco dzīvokli. Nē, Žanīt. Klausies, zini, Monika, man šķiet, ka tev tomēr vajadzētu pārstākt no viņam atpirkt tās savas vecās mantas. Neuztraucies, es to vairs netrašu. Nu jā, nu paldies Dievam. Tur jau nekas nav palicis. Lai, kur ir Hilde? Nu, viņa nogāja lejā. Salātus nopirkt. Salātus? Jā. Bet cik smaga darba, mēs esam pelnījuši kārtīgas mājas pusdienas. Nu, ja, nu, es jau arī tā domāju, bet sabrot, tā virtu tā ir piekrāmēt, ka plīt nevar atrast. Bēdz, jo, ko tie? Nē, nu, atrast jau atradām, bet tikai piekļūt nekādu nevar. Klausies, zin, ko man priekšlikums aiziet, es tur iekārtoju tādu man neliela atpūtas turīti. Pagaidīsim Hildu. Jā, diezgan pašauras, bet, nu, zini, sēdēt var, lai. Nu. Kur tad visi palikuši? Mēs esam te atpūtas stūrītī. Kur? Te! Kur? Nu, te! Ha, skatīt!
skaidrs, es arī nāku. Nu, mīļa, nu pasteidzies, nu šausmīgi gribu sēst. Hildiņ, man iet tev palīgā. Ja tu varat atvest minerālu ūdeni. Labi. Labi, es atkāpšos. Paldies, nu jā, paldies. Nu, paldies, Hilda, nu, bet sinepes to... Nu... Sinepes, nu, tūlīt atnesīšu. Paldies. Žani, vajag sinepes. Ah, tad ņem ūdeni, es aiziešu pēc sinepēm. Paga, paga, manā skapi, tu taču nekā neatradīsi. Labāk tad es pati. Paga, nu, meiteņi, nu, kas tur notiek? Nu, jūs vēl ilgi? Labi, labi, es jau nāku. Nu, tad vēl te būs tavs ūdens. Paklau, dārgumiņ, tas ir gāzātais, man vajag bez gāzi, bez burbuļa, tīru. Labi, es tūlīt atnesīšu. Tavs vīrs grib ūdeni bez gāzes. Nu, pareiz, viņš jau nedzer ar gāzi. Palaid tu mani, man viņam ir jāiznes simetes. Nepalaid tu mani, es jau tev divas reizes esmu laidus. Monika, nu... Nepalaid. Nu, kur tās sīnes pazudušas? Kas tur notiek, mīļie meiteļi? Nu, mani taču gaida, mans izsalkušais vīrs. Bet es tavam izsalkušajam vīram nesu ūdeni. Labi, labi. Tā. Nu, kas tas ir? Nu, paklau, nu tās nav īstās sinepes. Nu, man vajag asās sinepes. Asās. Ja tev šīs nedēļ, tad nu tad nepakaļ pats. Ne. Vai dieviņ, vai tik tiešām tik grūti atcerīties, kad es vajag tikai asās sinepes. Vai, piedod, Monika, palaid man garām, man vajag asās sinepes. Pats palaid. Nu, paklau, nu. Nu, labi. Nu, paldies, lūdzu, bet paldies, paldies. Man vajag sāli. Paldies, jā. Žani, tu palaid mani. Nē, tu palaid mani. Nelaidīšu. Nu, es arī nelaidīšu. Nu, mēs redzēsim. Palaid tik Žani, nu? Žani, tu palaid, nu? Nē, es nelaidīšu. Vai. Nu, tad mirsim badā. Nu, labi, jā. Nu, labi, nu es piekāpjos. Nu, tad ejam visi ēst, nu. Jā. Nu, ej. Tu ej. Vecais tiepša. Tu pati tiepša. Nesmīdini tautu. Es domāju par to, kā tu to visu paskaidros savam Robertiņam. Ko tad? Nu, kā tu no īrniekiem atpirki jūsu vecās mēbeles? Nu, jo es viņu pārliecināju, ka mēbeles ir jāpārdod, es viņu pārliecināšu, ka tās vajadzēja atpirkt. Tu taču zini, ka es savu Robertiņu veidoju kā tādu Latgales malu trauku. Monika! Veido. Dižā keramiķe! Tā Monika parāču! Nē! Monika, es gribu tevi redzēt! Nē! Monika, lūdzu, nāc ārā! Kur tu esi, Monika? Sveika, Hildiņ! Sveika, Žani! Kur palika Monika? Nu, aizrāpoju, nu aizlīd pāpakš uz virtu. Nodavējs! Tā, Monika, man ar tevi ir jārunā! Lūdzu, nāc ārā! Nē, nenākšu! Kamēr tu nenomierināsies! Nāc ārā! Labi, es arī varu aizlīst caur apakšu. Tulīt. Monika! Monika, opaļā! Tā! Un tagad paskaidro. Nu, viņi gribēja tās mēbeles sabojāt, un tāpēc man vajadzēja tās atpirkt. Nu, kādam zvana telefons? Nu, kur ir telefons? Meklē, Monika! Halo, runājiet! Tas taču ir mūsu vecais telefons. Tas taču ir mans telefons, jā. Jā, Rambāns klausās. Lāčikungs, jā. Jā, mēs esam iecerējuši pārvākties, pārcelties, jā, pēc četrām dienām, jā. Tiešām? Jā? Nu, skaidrs. Paldies. Labi, visu labu uzredzēšanos. Ko viņš teica? Aizkavēšanās ar dokumentiem. Pārcelšanās tiek atlikta uz divām nedēļām.